brīdinām, ka raidījumā var noskanēt pa kādam lamu vārdam un neviens joks netiek paskaidrots. Šajā sērijā dzirdēsiet. Kaldim ir vienkārši apnicis, nu ka viņam ir tā kā, nu kaut kādā mērā piegriezušies tie dunduki. Un man jāteic, ka jaunais 200 metru aizliegums savā neiedzībā tomēr ir tālu priekšā gan 2 litru aizliegumam, gan arī tam 2 metru aizliegumam Covid kontekstā. Man ir 80 gadu, tāpēc es teikšu, sveiki puikas, jums ir labs rakšanas paņēmiens. Vakcinācija pati sen vairs nenotiek, bet nauda te ir jānotērē. Jautājumi iz provinces, ja? Jā, jautājumi no provinces. Dzintris un Mārcis dzīvo laukos, bet nevar palikt vienaldzīgi pret valstī notiekošo. 25 nedēļas līdz vēlēšanām. Sazinos ar mūsu izlūkiem, ierakumos. Dzintri, Dzintri, tu mani dzirdi, vai tu esi tur? Alo, alo, sveiks, dzirdu tevi labi! Komuniski Českoj brigāģe, mīna slāvu zapajom! Dzintris izstāsti paņems gūstā. Ceru, ka Mārcis ir vēl... apmānīt pretinieku. Skaidrs, tas bija māņu man šifrēts. Pareizi, mēs sarunājam, ka tu šito dziesmu dziedi, tad saprotam, ka tev jāpiegādāja pusdienas. Jā, tev aizmirsuši ir piegādāt pusdienas. Skaidrs, tas bija kots, tā, militāri. Mums tev viss tā kā karavīriem īstiem notiekās. Mārcis, Mārci, vai tu mani dzirdi? Roger, over. Tagad. Tas gan nav gūstā izklausās. Nē, tas ir samācījies no puikām. Man puika arī zemessargs un tā viņš man reizēm čakarēja tiem kodiem, bet es viņu čakarēju atpakaļ ar baņķieru teleks kodiem. No tā. 25 nedēļas līdz vēlēšanām, bet ir viens cits notikums. Šis mums ir 30. Raidījums, 30. Sērija, ja neskaita papildus sērijas. Es varat kaut ko tādu iedomāties, 30 jau. Kurš no jums klausītāji cienītie ir noklausījies 30 un vēl visas papildu sērijas paceļam rokas? O, tu jūs ir daudz. Prieks redzēt. Ir, tāpēc mēs balvas nesolam, jo diezgan daudz, tu būtu jāvāc tās balvas, tur kaut kāds konģis vai kaut kāds. Vai reņģis vismaz kāds. A, reņģis varētu, katram vienīgi tur ar to loģistiku, tad grūtāk. Katram pa reņģē, jā. Pa loģistiku runājot, kamēr nav aizmirsies, mums ir viena loģistiska lieta jānokārto, jo pašā sākumā mēs to nokārtosim otro reizi jau ēterā un ceram, ka kādreiz arī dzīvē varēsim nokārtot sveicienu Aldim Greitānam, vienu no mūsu konkursu uzvarētājiem, Marci, kas man bija jāsaka? Tātad vēl pirms tam es gribētu mazu piezīmīt. Godā tie klausītāji tas, ka jūs ierakstat piezīmes aizrādījumus un pa kādai kritikai, nav tā, ka mēs to neredzētu. Mēs to redzam un bieži vien tās ir sīkas, precīzas piezīmes mūsu raidījumā pieļautajām neprecizitātēm. Un mēs esam pateicīgi par to un lūdzu turpiniet to arī bez katra konkrētā labojuma pieminēšanas ēterā. Nu, piemēram, iepriekš burtiski tikko pēdējā papildu sērijā par franču politisko korupciju. Man pietrūka vārds par Bavārijas monarhu titulu. Pirms karaļa viņš bija, teicu, Lulāš Pikers, jau man bija angliskais priekšā. Elektors, tu teici, tie kaut kādi elektori. Un her doktor privātdocents mani neizlaboja, teica, jā, tas ir elektors. Kolektors. Nu, protams, uz Jurku tur cerību pamaz. Tas tituls, protams, ir kurfirsts, un es to esmu zinājis savas dzīves iepriekšējos 60 un cik gadus es to esmu zinājis, un šajā brīdī, kā mēdz būt veciem cilvēkiem, ir vārdi, ko tu zini, tik, nu, nemāk pateikt tajā brīdī, un ja tev nepalīdz, tad tas izkrīt, bet pateicība, mana neviltota pateicība cilvēkam, kurš uzrakstīja šķiet anonīmu to aizrādījumu, ka es nepareizi esmu pateicis titulu. Jā, un vēl ir bijuši cita aizrādījuma iepriekš, ar pateicību tiek pieņemt. Tagad par parādiem. Viena kļūda, kas bija
arī speciāli izlaidumā pirms pāris trīs nedēļām par vācu politisko korupciju. Tur es pats uzķēru, ka ierakstājis divas reizes, esmu pārteicies un divas reizes. Pārteicās tāpēc, ka bija pa daudz gudrs, varcot viņš ar to visu te gribēja teikt. Nu, ieskrējies bija, nē, jā, nu, jā. Gudrība man nav tas, kas man nomok. Man podagra nomok, bet ne gudrība, jā. Nu, vismaz šajā dzīves posmā. Un es ieteicu producentam to vietu pārrakstīt vai labot, un producents man pasūtīja, nu, bija neiejūtīgs un teica, neviens to nepamanīs. Man tas šķitās tā kā aizdomīgi, jo mūsu klausītāji ir diezgan dažādi, taiskaitā mums ir ļoti augsti kvalificēti klausītāji, un es uzreiz teicu, ka noteikti, ka pamanīs. Un Twitterī izsludinājām tādu tā kā konkursu, un, protams, to pamanīja Aldis Greitāns, skaidru un gaišu parādīja, kur bija kļūda, un viņam pienākas balva. Grāmata, kas varētu noderēt pasniedzējiem. Tātad Mao Zedungs par pretrunu, Latvijas valsts izdevniecība 59. Gads, bet es negribu to ar savu parakstu kaut kā aizskart, jo tur iekšā ir Bendiku bibliotēkas zīmoks, ekslibris. Un lai būtu tomēr tā, ka ir ar manu parakstu, tieši šādā pat formātā pievērsiet uzmanību. Tādā pat krāsā, nu burtiski tāda pat grāmatiņa, izdota 1980. Gadā būs ar manu parakstu, tādēļ, ka es esmu šīs grāmatas izdevējis. Īsts, autentisks, Brežņeva laika samizdats, grāmatu sauc Bričs, tā ir kāršu spēle, grāmatas autori, teksta autori ir Jānis Bētiņš un Imants Bendiks, mans vecākais brālis, un es esmu izdevējis, īsts samizdats izdevējis 80. Gada ziemā, un šo te ar manu ierakstu pielikšu klāt, un tad, kad būšu Rīgā, nodošu producentam, kurš tad nu gādās par tālāko izsūtīšanu kopā ar divām iepriekšējām grāmatu balvām, kuras mēs te esam izsolījuši, apsolījuši un parādījuši, bet neesam vēl izsnieguši. Tātad man būtu jābeidz uz kaut kādas pozitīvas notes. Tātad jā, tas bija labs. Es tev pārtraukšu uz pozitīvas notes tagad, ja? Paldies, Mārcim, par šo te ārkārtīgi iejutīgo ievadu. Bet tā nebūs, ka raidījumā būs tikai Mārča atmiņas par viņa samizdata laikiem 80. Gada sākumā. Būs arī kaut kas tāds, kas ir tikko noticis pagājušajā nedēļā. Pagājušajā nedēļā mums slavenākā mērvienība Latvijā bija 2 metri. Un tagad tas viss ir mainījies, viss ir pilnīgi savādāk. Tagad slavenākā mērvienība būs 200 metri. Tas ir tas attālums, līdz kuram drīkst laist klāt orkus un visādus vēlus, nešķīsteņus, krimnašus un visko tam. Jā, arī nomaskējušos. Ja klausītājiem kādreiz šķit, ka tā drošā vieta ir kaut kur tur, kur nav žoga pie robežas, ja, tad nav taisnība. 200 metri, tas drošais attālums. Un Dzintars par šito te papētīs, kā tas īsti tur sanāk un ziņos. Jā, bet tu zini, mums ir tad šitie nacionāli noskaņotie numerologi varētu pētīt, vai skaitlim divi nav latviešu kanonā jāieņem tāda stingri paliekošāka vieta un mūsu dzīves ziņas pamata elements, tas varētu būt noteikti, jo ir vēl trešā ar divnieku saistītā simboliskā mērvienība, tie ir 2 litri. Lūk Saima 31. Martā galīgajā lasījumā pieņēma deputātu Kaimiņa un Medenes priekšlikumu grozījumos publisku izklaides un svētku pasākumu drošības likumā. Aizliedzot rīkot publiskus pasākumus tuvāk par 200 metriem no jebkura padomju armiju vai tās karavīru uzvaru un piemiņu slavinoša pieminekļa. Šo, protams, pamanīja arī visur esošais un par visu labi zinošais speciālists Jānis Ieselnieks, kurš tūlīt arī sociālajā tīklā ierakstīja. Šodien Saimā pieņēmām grozījumus, kas faktiski liedz 9. maija svinības, kā arī aizliedz jebkādus svētkus un izklaides pasākumus padomju armijas pieminekļu tūmā vai izmantot pasākumos jebkādu militāru agresīvu slavinošu simboliku. Starp citu, materiālos par šo dižo notikumu izskatot iestiegumus, pašvaldības varēšot tos neatļaut arī lielākā attālumā no pieminekļiem. 250 metri. Jā. Nav skaidrs. Būtu 282. Savukārt, līdz 200 metru attālumam, īpaši uzsvērts, nebūšot
nekādu diskusiju. Tur nevarēs dot atļauju ne. Saistībā lūk ar šo 200 metru aizliegumu deputāts un jurists, šis interesantais cilvēks Andrejs Judins, skaidroja slēpošanas, dejošanas vai līdzīgus izklaides pasākumus, joprojām varēšot organizēt valsts un pašvaldību iestādes, jo tām atļauja saskaņā ar likumu nemaz neesot vajadzīga. Man vēl labi patiktu tad slēpošanas, dejošanas un līdzīgus. Nu, par to līdzīgo, nu, man likās, ka riteņbraukšana, piemēram, varētu būt, bet man šķiet, deputāts Judins ir tik daudz izpaudies par tiem 200 metriem, ka šitos viņa stāstus. Jūs visi droši vien vai lielāka daļa redzējuši tās saucamās mēmes vai mazās īsfilmiņas, kur Lukašenka skaidro, nu, kā tie ukraiņi varētu viņu bombardēt. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу карту привез, Они четрас пироньем, четрас ведь тулит парадейцы, кажется. Которые были на учении. Поэтому не мы развязали... То ведь стаста тур мироньем, балет дейотаям, вот бомжем, вот висам кам. Я думаю, кому я сводят, мусла бы та яутрак, Юдин кунгс, вот висадай таутай скайдрот, шо 200 метр ликому. Лук, бет, драуги, Pienāk 2. aprīlis, tātad no 31. Marta līdz 2. aprīlim, cik ir divas dienas, ja? Nē, nē, bet Dzintri, ģeņ priezda, ģeņa tiezda, a ģiņ. No 31. Marta līdz 2. aprīlim ir viena diena. Skaita naktīs, cik guļi viesnīca atskaita naktīs. Ah, nu jā, kā varētu notikt. Bet uzklausām tātad. 2. aprīlis politiķi labos likuma normu, kas liedz publisku pasākumu organizēšanu 200 metru blablabla padomju armijas un tā tālāk, ja tiks secināts, ka šī likuma grozījumi pārmērīgi ierobežos iespējas sarīkot pasākumus. Protams, to atkal saka 200 metrinieks Judins. Jo redz, kas ir, ja novelk tādu 200 metru apli dabā, vairs nevarētu notikt 10 gadiem ilgušās bērnu velo sacensības uzvaras parkam otrā pusē pie tā okupanta stāba, tur bāriņa iela un tur. Un tad ir jautājums, redz, vai tā riteņbraukšana ir līdzīga slēpošanai vai nav. Ja ir, tad to varētu atļaut, bet nu to vai riteņbraukšana ir tas pats, kas slēpošana, to vajadzētu tad sīkāk pētīt un tā. Bet atgriežoties pie tiem 200 metriem un ka tur neko nedrīkst darīt, redz, Liepājā 200 metru zonā no kaut kāda tur okupekļa atrodas ievērojama daļa pilsētas centra, viesnīca Amrita, Liepājas ledus halle, iepirkšanās centrs, nu labi, tas tā, jaunā ostmala, restorāns Lībava, Kārļa zāles laukums un tā tālāk un tā tālāk. Daugavpilī, nu tur nekādi privāti pasākumi nevar būt, tur tas Dubrovina parks ir pilsētas centra un Daugavpils universitāte un cits vietas. Aber, piemēram, Lūdzes tautas nams, nu tas vispār pat 100 metrus neaizvelk no atbrīvotāja pieminekļa. Lūdzā tagad ir 3 ar tiem atbrīvotājiem, bet baigi interesanti, tie veci nav nodzēsti un tagad Lūdzā ir kaut kādi 3, laikam, tie atbrīvotāji pieminekļi. Tātad 18. Gads, tad šitais Krieva armijas un vēl... Bet redzi, pirms vairākiem gadiem bija tāds vēl cits leģendārs likuma labojums, ka alu vairs nedrīkstēs pumpēt 2 litru plastmasas tajās, nu, krūkās, bet tikai 1 litra. Tas noteikti mazināšot alkoholismu. Nu, rezultātā vienīgais pieaugums ir tukšās tars sektorā, uz ko man starp citi norādījis arī Kuiviša pieveikala politbirojas. Un man jāteic, ka jaunais 200 metru aizliegums savā neiedzībā tomēr ir tālu priekšā gan 2 litru aizliegumam, gan arī tam 2 metru aizliegumam Covid kontekstā. Bet, nu, tā mums pašlaik izskatās ar kompromisu meklējumiem 200 metru distances tajos tālumos, vai ne? Man ir uzreiz skaidrs, ka šeit tā likuma pieņemšana ir notikusi saskaņā ar tautas gudrību. Mēs bijām 3 māsiņas, visas mīļi dzīvojām, ik rieksta kodoliņu uz pusēm dalījām. Proti, šeit ir aprakstīta situācija, ka ir tāda daudzpartija koalīcija, kura nemāk skaitīt ne īsti līdz 2, ne līdz 3. Nu, ko lai dara? Tādi viņi mums ir. Zintri, ko tu iesaki? Atlaiž šito saimu pavasarī vēl?
Nu, netak, nu. Nē, tas, nu, tas mums viņa palika. Tā ir rindā, kā tur tagad tas klišējs teikums ir. Tagad nav pienācis īstais laiks, nu, aizvākt okupē. Nevajag šūpot laivu, ja nadara skačivaļt lotku. Jā, un uz kādām dzirdām jūs liet tagad ūdeni brauks. Nu, ko tur šūpos, izšūpos vēl no judina kaut ko ārā. Varbūt šitais nav tas trakākais, kas viņam Bet man tiešām interesē, zināt, kā arī nav pazudus. Redz, 2 metri man vēl tur kaut kā... Es varētu saprast, ka kādi tie mikrobi tur varbūt lido līdz 2 metriem, ja vēja nav. 2 litri, nu tas dzērā nepamanīs, ka viņi dzer 1 litrnieku, nevis 2 litrnieku un izdzers mazāk. Bet kāpēc tieši 200 metru, nevis 220 vai 180? Tas noslēpumainais jautājums man ir pilnīgi miglātīts. Tur varbūt Judina kungu vajag aicināt kaut kur izskaidrot. Nu, ņemot vērā, ka tas viss notika deputāta kaimiņa. Smalkā uzraudzībā. Viņš droši vien ir tas, kuram bija šā ideja par tiem metriem. Vai viņš mums šat tad uzraksta Twitterī. varbūt viņš varētu. Artus lūdzu uzraksti par to 200 metru. Jā. Ģenētisko celmu. Gaidīsim no Artusa atbildi un kaut kādu atkal kārtējo daļradī juridisko no biedra Judina, kurš mums te pēdējā laikā priecēja ar visādiem likumprojektiem. Visos virzienos viņš atšķaudās. Viņš ir absolūts ģēnijs. Labi, ejam tālāk. Šo te sēriju turpināsim patiesībā līdzīgā garā, jo krietnu laiku jau raidījumā skan tāds atgādinājums par mūsu brīvo telefonu studijā. Ja, tas ir 2347776667, to viss ir dzirdējuši un iespējams, ka daudz klausās un domā, ka tas kaut kāds tāds joks, tur vienkārši nosauc telefonu, nekas nenotiek. Tā nav patiesībā. Cilvēks zvana, izkrata sirdi vai uzdod kāds jautājums, un mums līdz šim tā kā nebija izdevies kaut kā atrast tā forša veida, kā tur to visu atspoguļot. Tātad mēs esam izdarījuši ļoti vienkārši. Mēs esam savākuši lielākā kaudzītē to, kas tur pēdējā laikā ir ienākuši kādu zvani, un ņemsim pēc kārtas, iesim cauri ierakstiem, paklausīsimies, un mēģināsim uz katru atbildēt. Un ar to es gribu teikt, cilvēki mīļie, tas nav nekāds joks, tiešām var zvanīt, un tu līdz pārliecināsieties, ka pie mums nekas nepazūd, te viss ir pierakstīts, un uz visiem jautājumiem būs atbildes. Nu tad braucam. Nu, tad patīk man tas jūsu raidījums, netiksim raidījums, bet tā te viss, kas te notiek ekrānā, ja? Tas ļoti labi. Ļoti labi, man ļoti patīk, bet man arī cita tā problēma vēl to politiku vajadzētu. Vairāk tiem, te, nu, valdības tiem tur, tiem tur. Nu, labi. Viss forši, tas ir, es to atklāju šo programmu tikai pēc vienu laika un tā ļoti Tie laba programma. Viņš klāts, man liekas, arī no tā laika viņš jau strādāja vēl tur. Tur. Tur savā, jā, tals darbā, jā, bija ļoti labs. Tagad viņš laikam... Paldies sūdīgāks. Labs. Man patīk. Ļoti laba programma, ļoti laba, ļoti interesanti. Pēc tot kaut kas ir arī iznācis šoreiz. Arī, tas labs, jā, labi. Viss labi. Viņam, tam kungam, pirmkārt paldies, nu, pieklēk cilvēku saka, ir jau forši klausīties, nu, tāpat labs vārds un dzīves kolāts tika pieminēts un tā, bet tagad drusku tā, tas aiziet un vēl kaut kas, un mēs gaidām vēl kaut ko, kas attiecas par mūsu pateicības vārdiem, tad man vienmēr nāk prātā, nu, ka tur šitos te vecos politbiroja kraķis, ka tur Brežņevs apbalvoja, un tad viņi vīlka no kabats ārā lēnām kaut kādu papīrīt, un... Murmināja tos atbildes vārdus, ka viņi pieliks visus spēkus, un tas ir lielā, nu, kaut ko tur tik trak nebūs. Par šo ir paldies. Kas ir svarīgi no sākuma, acīm redzot, ko mēs izdarījām pareizi, apmēram jāmēģina pieslīpēties, ja mums tā tie pasaules uzskata par vērtībām ir kaut cik drusku tuvi. Un ja mēs jūtamies puslīdz brīvi, jo kā jau teicu, nav īsti ko zaudēt, nu tad tā lieta aiziet, manuprāt, ir labi. Nu, un ja klausītāju kompliments te nāk, nu kādēļ nē? Zintri, bet kādreiz, pirms gadiem nepārspīlēsim 50. 40. 70. Gados Zintris Kolāts, mikrofons, vēstuļnieks. 80. Mārci. Tu biji, nu, nav tu nebija 70. Tur klāt. 80. Es nu, tad dzēru kopmītnē. 40. Gadu, ok. Tu tomēr biji viens no populārākiem cilvēkiem valstī un atlocījis tur vēstules, lasīvis kaut ko. Cik jūs saņēmāt mikrofonā?
4 cukurmaisus nedēļā vai? Maisos, jā, nu tas gan tā bija, nu, tas tagad... sevišķi uz tām aptaujām, jā. Nu šobrīd tā gluži nav. Bet man tas neskumdina. Toreizējā slava diezgan nepatīkam reibināja. Nu tas reibums bija tāds, nu es ir, kā tur bija tas teiciens manam vienam pudeles brālim, mut ciet es ķeizars, nu vai kaut kas tāds, viņš tevi ceļ uz kaut kādiem postamentiem. Tagad vairs nē, vienkārši ir patīkama sajūta, jo kā es teicu īsti, jo nav ko, nu tā kā zaudēt. Man vēl ir viens piebilst, no, ka no. Nu, pat kaut kā viens Twitter biedrs tāds Jānis Rudzupuķi, es nezinu, bet es spriežu, ka diezgan liberāls, attiecībā pa mani, viņš nu pat bija rakstījis, es vēl esot labojams, nu no šīs trijotnes. Katrā ziņā, nu tas mani tā kā arī uzrunāja, ka es tā kā labojams. Tad tu būs mūsu liberasts, aha. Labi. Ejam tālāk. Nākamais mūsu zvanītājs nav anonīms, vismaz vārdu mēs zinām. Ieraksts ir garš un sastāv no divām tēmām, nospēlējam visu un tad pakomentēsim un atbildēsim pa vienam, kurš nu būs gatavāks. Labdien, es te arī jautājums no provinces. Nu, dzirdēju jūs un nespēju vairs noturēties par tiem 10 centiem, ko it kā atbūst taļamātos un tā. Man tāds ierosinājums būtu uzdot, nu, tam atbildīgām personām, kas tur tas pleša kungs vai kas. Ja mēs pērkot dzērienu piemaksājam 10 centus, tad ir taļamātā mēs 10 centus atgūstam, tad pa, ir taču kaut kādu līdzekļu vajadzīgu, lai visu šo sistēmu uzturētu un tam līdz jautājums, no kuriem līdzekļiem ir ņemti šie vajadzīgi uzturēšanas līdzekļi. Vēlreiz Dainis ļoti atvainojos, bet kā es braukšu galā, tad noteikti diez vai piesēdīšos un ko uzrakstīšu, tāpēc, kamēr esmu silts, tamēr es runāju. Un arī par to skatu tālāk un no koncertu zāli. No, viņai jābūt tādai, kas piestājas. Mums bija Andrejs Žagars, kas opera izvilka ārā pasaules operas žurnālos un piesaistīja arī publiku. Nu, diemžēl bišķi apsīk viss tas kaut kur nos, bet tenī pašā laikā mēs tiešām varam uzbūvēt. Mums ir mešpāk, mēs uztaisījuši, mums ir jugendstilēks, viss, vai tad mēs latvieši nevaram uzbūvēt tiešām kaut ko skaistu. Mums tiešām jābūvēt tā, lai būtu pašiem prieks un lai būtu ērta piekļūšana, lai visiem būtu ērta, gan māksliniekiem, skatītājiem, gan tur var būt kultūras dzīve, visu 24 stundas diennaktī, lai tur būtu. Es esmu redzējis, kā ir pasaule, mēs esam ceļojuši un koncertējuši un izrādu snieguši. Nu, es teiktu, tā nevajag mums kaut ko knapu, var teikt, sūdīgu, atvainojos piedarīt. Noklausījāmies divus jautājumus vai divus tēmas, sāksim ar otro un droši vien sāks Mārcis. Jā, par pirmkārt, paldies Daini par zvanu, jo abas tēmas tika aizķerts nevis parastajā ko jūs tur šitā, bet reāli vienu robu dziļākā līmenī. Un par koncertzāli, vai mēs, latvieši, neesam pelnījuši kaut ko normālu? Ļoti labs formulējums. Vai mēs neesam pelnījuši kaut ko normālu? Es iespraudīšos ar savu negatīvo komentāru šeit. Mēs varētu gribēt cienījamu mūsu mūzikas līmeņa un Eiropas galvaspilsētas koncertvides cienīgu koncertzāli, protams. Bet vai mēs esam pelnījuši? Ik katra tauta dabū tādu valdību, ko tā galu galā ir pelnījusi. Un mums ir bijusi valdību sērija, kādu esam, mēs kā sabiedrība, esam pelnījuši. Un šīs valdības visas nekad nav varējušas pārcelties pāri sīkmanībai, nerunājot par politiku, par detaļām. Un caur to mēs neesam pelnījuši normālu koncertzālu, vismaz līdz šim. Un šī ir tā lieta, ko es aicinu atcerēties vēlēšanu dienā. Ja mēs balsosim kā parasti, mēs dabūsim kā parasti. Nevajag muļķīgi iedomāties, ka mēs septiņreiz daram vienu un to pašu un dabūsim kaut ko citu. Nē, mēs dabūsim to pašu sūdus kociņu. Nav pat svarīgi, kurā parka vietā to ieliek un kurš tur nopelna ko. Ja mēs nemainīsimies paši, mēs neizmainīsim sistēmu un mēs nedabūsim koncertzāli, kādu Rīga
kā Eiropas galvaspilsēta, varētu būt pelnījusi, ja mums nebūtu tā valdību sērija, kāda mums ir bijusi ilgu gadu garumā. Nu, un tagad pie pudelēm. Pārējie pie pudelēm ir vietā, jo man arī patika, kungs varbūt arī atcerējās 90. Man patika viņa tas ekonomiskais piegājiens, ka tas kultūras, tā koncertzā varētu darboties 24 stundas un 7 dienas nedēļā. Nu, tas atgādina man 90. un tos krodziņus, kas strādāja 24 stundas un oficiants mainījās, bet mēs turpinājām sēdēt un aus rīts un satums vakars un tā. Un tad pamāsām uz tām pūtelēm, tā tad pieņemsim pūdele maksā 10 centus vairāk, tu to nopērci, pēc tam tu nodod taromātā, saņem kuponu vai arī naudu un pērci kaut ko citu, rezultāts ir nulle. Jautājums, cik maksā visas šīs sistēmas uzturēšana un no kurienes nāk nauda? Tas ir viens jautājums. Man tajā depozīta iepakojuma operatorā vai kā sauc Zane, meitene viena no tām, kas atbild uz klausītāju un zvanītāju. Kur sēž iekšā tajā pakomātā, bankomātā, ne, kā viņi man liekas, ir maigā ofisā. Lūk, Zāne visu nevarēja atbildēt uz jautājumu, cik izmaksā sistēmas uzturēšana. Viņa godīgi pateica, ka atbildēt nevarēšot. Es aizsūtīju šo pašu jautājumu e-pastā līdz redakcijas sliekšanai. Atbildi vēl nebija. Kas veido šo naudas masu, kuru mēs vēl nezinām, ja, šo iepakojumu sistēmas uzturēšanas maksu, nu to tā vienkārši runājot, samet dalībnieki. Aldaris, Pepsi Cola, kas tur vēl, un tad no viņu tās samestās naudas, nu tad darboto šī sistēma. Bet tad ir jautājums, kur tad viņi ņem to naudu. Un vienīgā iespēja, manuprāt, ir tā, ka viņi to ņem no Cintra Kolāta, Marča Bendika, Jūra un citām kabatām, iestellējot to iekšā dzērienu vai kaut kādu citu labumu kaut kādā pašizmaksā. Tas ir tāds viens piegājiens. Un otrs, kā tad tur rodas starpība? Redzi, cilvēki nopērk kaut kādu daudzumu atpakaļ dodamo tukšās taras vienību, bet atpakaļ nekad tieši tik daudz neatdos. Vienmēr kāda salocīsies, saplīsīs, pazudīs. Līdz ar to, daļa no tās atpakaļ dodamās naudas nekam un nevienam īsti nav jāatdod, jo nav pretī šī produkta. Cik šī daļa ir liela, tās pagaidām ir spekulācijas, bet to arī darētu uzdot 10%, 20%. Vienmēr sakot, tāda ir šī atbilde un gaidiet, kā viņi sauc Dainis, ja? To džentlmeni. Daini? Dainis. Jā, jūs gaidiet, jo to es tiešām arī pats gribu noskaidrot. Cik tad maksā šī sistēma un vai apgalvojums? Kā tas ir ietverts dažādu dzērienu pašizmaksā, nu, izraisīs kaut kādus kliekšanas efektus no maniem sarunu partneriem vai ne. Nu, tas ir pagaidām atbilde, bet Mārcis ceļ pirkstiņu. Bet te ir uzreiz redzam pozitīvs moments. Coca-Cola daudzumam un visu citu šito minerālu ūdeņu daudzumam arī nepalielinoties, ja tā izmaksa ir iemontēta cenā, tas kopumā paaugstina mūsu valsts kopproduktu. Jo pārdots tiek par lielāku summu, tas pats sūds, un PVN no tā visa pieaug. Visiem vajadzētu būt priecīgiem, jo tai brīdī, kad apskatās kopproduktu pieaugumu, izrādās, mēs visi dzīvojam labāk. Brīnišķīgi, visiem jābūt priecīgiem. Paldies klausītājiem, kuri mums sagādā šos te priecīgos mirkļus. 2347776 brīvais telefons mūsu studijā. Uzdod mums jautājumus vai ziņo par nebūšanām savā provincē. Gaidīsim no tevis zvanu, izziņu vai WhatsApp. Brīvais telefons 2347776. Ejam tālāk. Vēl viens mūsu zvanītājs bija šāds. Sveiki. Man ir 80 gadu, tāpēc es teikšu, sveiki puikas, jums ir labs rakšanas paņēmiens. Un man ir viens nopietnis jautājums, pareizāk sakot divi. Pirmais, kāpēc nekur nav informācija par tiem, kas to Covidu ir pārslimojuši? Vai viņi vēl pēc tam slimo, vai viņi mirst, un cik viņu vispār Latvijā ir? Nu jau taču vajadzētu būt tūkstošiem tādu. Un otrs ir tāds pinterīgs jautājums, redz,
visi tie vecie ir ar novājinātu imunitāti, un slimie ir tādi, un tagad man ir tāda informācija, varbūt dūmja, bet ka tas vakcinēšanas potes, ka tās to imunitāti vājina. Jā, godātā kundze, paldies par jūsu apņēmību noformulēt jautājumu īstenībā diezgan precīzi, proti ne veselības ministrija, ne vakcinācijas birojas nekādu sakrīgu analīzi par jau notikušo nesniedz. Nav tas obligāti saistīts ar ļaunprātību, varētu būt, ka viņi neprot šādus skaitļus neiegūt, nu, par analizēšanu vispār nerunājot. Kā saka, nu, tādi viņi mums ir jauki muļķīši. Vispār par COVID-19 tēmu mums, kā raidījumam, ir sarežģījums. Proti, mēs paši apzināmies, ka mēs neesam eksperti sarežģītos specifiskos jautājumos. Un tādēļ mēs izmantojam iespēju, ka raidījumos laipni piekrīt piedalīties īsti speciālisti, piemēram, tajā brīdī, kad sākās tas histērija ap elektrības un gāzes cenu kāpumu, mums, kā raidījuma viesis, bija uz iztaujāšanu bijušais enerģētikas ministrs un tehnisko zināņu doktors Juris Ozoliņš, un pēc tam vēl nākošajā raidījumā reāls praktiķis Agris Krusts. Mēs varējām to, ko mēs nezinājām, pajautāt, varbūt mūsu viedokļi nesakrita, bet jebkurā gadījumā mums bija darīšana ar speciālistiem, kuri varēja argumentēt savu viedokli, un mēs tikām pie kaut kāda rezultāta informatīva. Attiecībā par Covidu, gan kā vīrusu, gan Covid vakcinēšanu kā imunitātes tēmu, tās tēmas ir ļoti komplicētas, reāli ļoti komplicētas. Tur ir mikrobioloģija, virusoloģija, visi tie matemātiski. Tā ir reāli uber komplicēta tēma, bet mums nav iespēju pieaicināt kompetentu, neangažētu ekspertu. Jo divu gadu laikā, kopš šī sērga ir aktuāla, visi publiski redzamie ir pierādījuši, ka ir vai nu dulburi, vai nelieši, vai abi reizē. Nu, es domāju, spožākais piemērs te ir Uga Dumpis. Piemēram, viņš ar cietu ģīmu apgalvoja, ka balstvakcīna ir nevajadzīga resursa tērēšana. Viņa šis te poker face iznāciens par kategorisko nevajadzību un izšķērtību bija kādas burtiski dažas dienas pirms mūsu pašu tizlā veselības ministrija paziņoja, ka sāks tā balstvakcīnas programma. Visiem tiem, par kuriem profesors Uga Dumps, eksperta līmenī, bija apgalvojis pilnīgāko figņu. Kas viņš ir, eksperts vai tukšdirsējs? Vai... Nu, profesors viņš ir īsts. Kur mēs viņu varam aicināt? Šādu te publiski izgāzušos personu. Sēž kā Ercens un ik pareizē tika izvilts televīzijā, kur viņš asbest ģīmes stāstīja par modeļiem, kuri paredz to un to, un kad jautā, ka, bet tas modelis tā kā neīstenojas. Viņš tā, bet modeļi jau nav tam domāt, uz viņu pamata neko nevar prognozēt, jo modeļi tā nestrādā. Bet kā modeļi strādā? Modeļi strādā kaut kā citādi, mūsu prognozes ir pilnīgs sūds. Un modeļi strādā tā, ka progresīvais hunvēbins Trojanskis, starp citu ar smalku diplomu, nav nekāds no kaut kurienes izlīdz, ja? Viņš televīzijā bezkaunīgi draudēja, ka ja nepiekritīs viņa murguloģijai un tūlīt pat neieviesīs karstāvokli, ja, mums būs 6000 hospitalizēto dienā. To mēs varētu norakstīt uz tādu tā metaforiski izteikšanos, jo tas bija Domburšovā. Nu, maz ko, kurš uztraukumā. Viņš bija tik uztraucies, ka bija sev vienu kāju tiebās sev pakaļā un tur drīpelējās. Viss atcerās, varbūt viņu to uznācien, ja? Bet ir oficiāla situācija. Proti, viņa uzstāšanās valdības sēdē. Un tur viņš apgalvoja, ka pie lockdownam līdzīgiem ierobežojumiem, kurus starp citu nesekoja, būs 15000 jaunu gadījumu dienā un 4550, tas ir viņa skaitlis, 4550 vienlaikus stacionēto Covid pacientu valdības sēdē, skaidroja tobrīd vakcinācijas projektu nodaļu speciālists, šobrīd progresīvo partijas progresīvākais modeļu dīdītājs. Jūs saprotat, godātie klausītāji, mēs nevaram būt Covid speciālisti, bet taipšā laikā mēs nevaram ataicināt
nevienu Covid speciālistu, kurš nebūtu izblamējies. Vai nu kā pilnīgs dunduks, kā šitais te Trojansks, vai jau sens iestīdzis marazmātiķis profesors Brīģis, vai apzināti nelietīgi melojošā Zavackas kundze, kur atcerieties, kā viņa stāstīja, ka neviena cita vakcīna nav derīga, tikai AstraZeneca, un to mēs pirksim, bet mēs nevaram nopirkt, jo viņķelē nav laika, viņai tur jādručī telefons. Ja? Atcerieties visus šos notikumus. Ja? Attiecībā par COVID-19 un imunitāti. Jūsu aizdomas, ka pārmērīga tā spraušana var nevest pie laba, mums ir viens spošs piemērs. Vladimirs Vilkadēls Žirinovskis iesprauda 8 reizes, es tā nesapratu, viņš ir atlīmējies vai nav, bet labumā viņam tas īsti negāja. Viņš tā kā bet viņš dzīvo šot mūžīgi, jo nevar saprast. Viņš tā kā ceļā uz Kobzonu koncertu, tā kā biļeti rokā ir iekšā, nelaiž tur kaut kā tā. Mēs turpināsim analizēt un komentēt to, kas ir mūsu spēkos. Proti valsts pārvaldes lēmums. Šie lēmumi nav adresēti speciālistiem, tie ir adresēti iedzīvotājiem. Mēs tos analizēsim, mēs tos komentēsim un iespējams apkomentēsim. Jā. Man ir tāds aizdoms, ka mēs pie šīs tēmas ar tādu nelielu aplīti vēl sērijas pašās beigās atgriezīsimies, bet ejam tālāk. Sveiki! Runājot par jūsu iepriekšējo sēriju, gribēju jums uzdot vairākus jautājumus par partiju reitingiem. Kariņa valdības reitinga presē tiek minēta kā zemi, tāpēc pārsteidz tas, ka skatoties pēc partiju reitingiem, Kariņš ir pirmajā vietā ar 17% balss. Kā jūs šādu atšķirību skaidrot? Šlesa reitings ir 4,5%. Tas liekas iespaidīgi, jo neko daudz viņš nav izdarījis. Viņš katram latvietim iemēc paskastītē savā vīzīti un Rīgā noturējis to publisko pasākumu, kas bija partijas dibināšana. Un tas pēdējais jautājums ir šāds. Tad, kad sāksies plakāta līmēšanas sezona, vai Šleser partija nesāks kanabalizēt Gobzem partijas reitingus, jo solījumi viņiem ir līdzīgi un viņi viens ar otru sacenšās. Kas īsti notiks? Arī šeit bija vairāki jautājumi, un arī šeit mēs sāksim no pēdējā dzintriju. Kā tev šķiet, kā tur Šleseram Gobzemies? Tas ir vislabākais, ir visbriesmīgākais un vislabākais ir runāt par politiku nākotnes izteiksmē, jo tad, kad notiks, tad mana muldēšana būs sen aizmirsusies, visticamāk, un īstenībā par to visu var laist diezgan brīvi, jo manā izpratnē neviens ne otrs no tiem biedrīšiem nav atradis kaut kādu savu narratīvu vai paradigmu vai kvintesenci vai logo. Ētosu, tu aizmirk. Arī ētosu, jā, uz kura uzsēžoties varētu tā forši jāt. Saimas virzienā. Jā, es domāju, jo viņi tagad tā kā ruska apstulbuši. Mana pārliecība jau ir tāda, ka Aldim ir vienkārši apnicis. Nu, ka viņam ir tā kā, nu, kaut kādā mērā piegriezušies tie dunduki. Un līdz ar to viņš gudro kaut kādu jaunu pielietojumu savām visu resošām spējām, kamēr Ainārs īsti nevar saprast, nu, ko tad viņš varētu te šajā jocīgajā situācijā izdarīt tādu, ko neviens cits vēl nav izdarījis. Droši vien, ka Ainārs tepat sēžot kaut ko izdomās un mēģinās sev atrast kaut kādas praudziņas. Es esmu teicis, un es esmu dišs cilvēks, un bieži piepildās mani pareģojumi, ka otrreizēja atnākšana Latvijas politikā, nu, es to neredzu, ja neskaita Anatolija Gorbuna otrreizējo atnākšanu pārlecot no kompartijas uz Latvijas ceļu, ja to var saukt pa divām reizēm. Mārce, un par pirmo jautājumu jā, daļu? Jā, par socioloģiju. Pirmkārt, man šķita ārkārtīgi indikatīvi, ka mūs klausās cilvēki, kuri apskata datus, cenšas analizēt tos, cenšas interpretēt iepretim tam, ko viņi redz televīzijā un dzīvē, un man tas šķiet ārkārtīgi cerīgi, ka mūsu raidījuma autoram, ka mums ir arī klausītāji, ne tikai tādi, kuriem patīk vecu vīru paņirgāšanās, bet ļoti sakarīgi formulē jautājumus. Pats pirmais jautājums bija tāds, kā var būt, ka valdībai ir ļoti negatīvs reitings ar Eku Kariņu partijai 17% baigais līderis.
pievērš uzmanību, ka, ja partijai ir 17% atbalsts, tas nozīmē, ka 83% šo partiju neatbalsta. Iedziļināties, ka tur, kur kādi ir uzvarētāji, vēl nenozīmē, ka visi citi ir zaudētāji. Ir jāskatās no šāda viedokļa, kā zināmajā anekdotē par puiku, kas pārnāca mājās ar balvu, par to, ka viņš bija pateicis, ka strausam ir trīs kājas konkursā. Un vecāki teica, pagaidi, kā tev balva? Strausam tagad nav trīs kājas. Un viņš teica, bet tie pārie teica, ka strausam četras kājas, un tā es to balvu dabūju. Ja? Tāda ir tās Kariņa partijas, tie 17%, viņš ir uz trīs kājām, tie pārie uz četrām. Ja nopietni, valdības reitings ir valdības darbības novērtējums, kamēr partiju reitings ir politiskās izvēles, politiskās preferences mērījums. Ja valdību kopumā pieņemsim atbalstu tur, nu es nezinu, 20% un 70% neatbalsta un 10% nezinu, tad pēc šīm te schēmām, kā tur viņi parasti tos indeksus vērtē, valdībai ir mīnus 50. Un kopumā mūsu galvenajām institūcijām, taiskaitā valdībai, pēdējie skaitļi, ko es redzēju, bija pagājušā gadā, tie reitingu negativitāte tuvojās tiem rekordiem, kuri bija toreiz, kad Saeimai daudzīja logus. Tas ir, valdību tajā brīdī kopumā vērtē ļoti negatīvi, neatkarīgi no politiskajām preferencēm. Savukārt, par ko jūs balsotu, ja tas ir tas mērījums, uz ko klausītājs pievērs uzmanību. Nu, par ko kaut ko taču balsos, neatkarīgi no tā, ka valdību vērtē negatīvi, nu, par kaut ko iespējams balsos. Piemēram, par vienotību 17, par ko tur 15, par ko tur 13. Jebkurā gadījumā par socioloģiju un tās spožumu un postu es esmu ļoti izvērsti rakstījis savā blogā šiet 17. un 18. gadā. Ja, ja kādu tas interesē, WordPress man ir tiešām nu, 5-6 publikācijas par šo tēmu. Es domāju, tās nav novecojušas. Ja interesē, es iesaku pašķirstīt. Un nobeigumam, socioloģija kopumā un tie mērījumi ir arī sarežģīta lieta, bet mums ir pieejami eksperti. Atšķirībā no Covid mēs domāju, ka uztaisīsim papildu izlaidumu mazajiem par zvēriņiem, bet tas būtu tā kā drīzāk uz, es domāju, uz vasaras beigām, agrā rudenī, tad, kad tā aktualitāte sāsināta pieaugs šim jautājumam. Labi. Pirms mēs klausāmies nākamo mūsu klausītāju jautājumu, gribu atgādināt vēl vienu lietu, varbūt pat neatgādināt, bet tiešām no sirds, no rajonu, no visiem mums pateikt paldies tiem cilvēkiem, kur ieklausījušies ir mūsu aicinājumos vai, es nesauku tos pat par lūgumiem, bet par tādiem pamudinājumiem atbalstīt mūsu raidījumu, tādā pavisam lietišķā veidā ar kafiju un varbūt kaut ko jauniem mikrofoniem, šie te paziņojumi ir katrā raidījumā un pogas ļoti viegli atrast, tie, kuri kaut cik orientējās internetā var katras mūsu sērijas tajos aprakstos atrast to vietu, kur mēs viņu ar prieku gaidām. Un visiem, kuri to jau ir izdarījuši un kur to vēl izdarīs iepriekš, liels paldies. Pačukstēšu, ka mēs esam ļoti patīkami pārsteigti un uzskatām šo situāciju par ļoti pagodinošu mūsu darbības novērtēšanu. Tā kā paldies visiem, kuri jau nav skopi un vēl lielāks paldies visiem, kuri arī turpmāk nebūs skopi un klausamies mūsu nākamo jautājumu. Sveiks! Te Knaķis Jānis no Rīgas traucē, ja? Lai var uzdot savu jautājumu. Man interesētu, ko nozīmē kriptovalūta, visi bitcoin un vispārējie. Kā tas viss izskatās? Vai tu Mārtiņu varētu uzprasīt šo jautājumu, jo viņš ir viszinošākais cilvēks manā uzsverē, laikam, par naudas lietām? Zinošākais cilvēks par naudas lietām, Mārts. Jā, sveiks Jāni, paldies par zvanu. Par kriptovalūtām, vispār par Bitcoin konkrēti, mums ir tas pats sarežģījums, kas ar COVID-19. Tie, kuri pa īstam šo te tēmu saprot, ir dedzīgi Bitcoin fani. Un mēs nevaram lietot viņu pieredzi,
tā neatbilst mūsu redakcionālajam konceptam. Mums nav par rokai neviena neitrāla, īsti kompetenta eksperta. Tādēļ kopumā šis mehānisms ir ļoti sarežģīts, ja to grib detaļās. Mums nav par rokai neviena neieinteresēta speciālista. Es kategoriski atsakos kādu aicināt savus dzīves uzkrājumus novadīt šādā tīras uzticības biznesā, kuram nav neviena atbildīgā galu beigās. Līdz ar to, no vienas vietas sākot, katram pašam jāizdara lēmumi, kā pazaudēt savu naudu. Jo naudu daudz tālāk par savas dzīves 100-110 gadiem neviens nepaņems. Ne tu, Jāni, ne es, neviens cits. Skaidrs, ka visa nauda vai nu tiek nodzerta vai atstāta mantiniekiem nodzeršanai. Bet naudu var padirst daudz dažādās formās. Bitcoins ir diezgan kolorīta un forša iespēja. Nē, nu, lai nerastos iespējas, ka es nekā nejāc, no tā, tad kamēr Mārcis skaidrojas izraku. Man tiešām pašam interesēja kaut kādam konkursam, varbūt kādā vasaras šašlika iemešanā. Kurš aizsāka Bitcoin? Tas esot aizsāks 2009. gadā. Bitcoinu darbības aizsāka anonīma persona vai cilvēku grupa ar segvārdu, zini, Mārci? Nu kaut kā jā, aptuveni. Satoshi Nakamoto. un to viņa vārdā sauc 100 miljonu daļu no Bitcoina. Jā, un pirmais pirkums esot bijis, kas? 2 pizzas. Nu jā, par 10 000 bitcoiniem. Toreiz bitcoin vērtība bija 0,0015 USD. Tagad, nu, kaut kad tagad, acīm redzot, bitcoina cenas par abām picām būtu gandrīz 380 miljoni USD. To es te nu pat tās SEB bankas kaut kādā pielikumā izlasīju. Un trešais ir, es katrā ziņā pieturos, domāju, ka Jānis ir gudrs cilvēks, daudz gudrāks par mani, bet Jānis viņu sauc, jā? Jānis, jā. Jā. Nozumē, gudrs. Mēs abi ar viņu esam fotogrāfi. Nu. Es katrā ziņā Bitcoin lauciņā ieteiktu, nu, to, ko es cenšos darīt. Ilga uzturēšanās svaigā gaisā un nejaukties lietās, par kurām nav ne mazākās sajēgas. Tā ir mana paša recepte. Pagaidām tīri veiksmīgi. Tāpat pietiek citas sūdu un vietas, kur notriekt nav. Tev gan ir limitēti. Tomēr. Kas muš? Jā, kā notriekt naudu? Nē, ir dažas, bet es negribu skaļi. Nu jā, ok, bet tā ierastā kā tomēr. Ierastā, nu jā, neviens nav pilnīgs. Jā. Labi, par naudas notriekšanu arī parunājumiem, tālāk. Tā, vēlreiz labdien. Jūs tāt runājat par pieminekli un runājat par Trudo, bet neko nesakat, kā Trudo izturējās pret kanādiešiem. Pret brīvības konvoju, kā viņi noslēdza visas naudas viņiem, un vēl tagad viņi tiek tiesāti. Tur jūs neteicāt nevienu vārdu. Man smieku nāk par jums. Taisnības kālēji saucās. Es gribu atgādināt klausītājiem, ka tas raidījums tiešām bija par pieminekli pārsvarā par to, kāpēc nevar nojaukt to, ko vajag nojaukt. Bet nu, tur Trūdo tik pieminēts, un cilvēki redz pamanīja. Nu, lūk, nu, un tad, Dzintri, kā tev šķiet, par ko tas liecina, ka cilvēki šādas lietas pamana? Kunze visu pateica pareizi, un varbūt kaut kādas kritikas būtu atskabārgas arī ir pamatots, jo mēs neesam runājuši tik daudz, cik vajadzīgs varbūt par Trudo, tāpat mēs neesam runājuši par Joveri Museveni, kas ir Ugandas ilgadējs prezidents, un tāpat mēs neesam runājuši par ļoti, ļoti daudziem citiem cilvēkiem, kuri to būtu pelnījuši, un starp citu, kundzei man jāsaka viens masaizrādījums. Kundze, jums smiekli nenāca nemaz. Vismaz pēc toņiem es to nevarēju just. Jūs bijāt bēdīga un dusmīga. Un jums ir tiesības tādai būt. Redziet, Trudo manā skatījumā salīdzinājums ar mūsu veselības ministru ir tas pats, ko es tereiz minēju, ka nepatīkama sajūta, ka tu esi bijis prožektoru gaismā, un tad uz šīs skatuves tu pamazām tiec bīdīts kaut kur aizkulisēs, kā tas tagad ir noticis. Covid, nu, kā viņš tur piesauc uzvaras gadījumā, kur viņš ir uzvarējis, bet tas vairāk nevien īsti neinteresē. Arī Kanādas pirmā persona, kurai, nu, arī jābūt pasaulē kaut kāda loma jāspēlē, jūt, ka viņa vieta, tai hierarhijā šobrīd ir ļoti, ļoti tālu no tās, ko viņš vēlētos. Priekšā ir cits spēlētāji gan labi, gan ļoti, ļoti sūdīgi. Nu, un tad ir tādi bikli mēģinājumi kaut kā tur tikt.
Katrā ziņā, cienītā kundze, jūsu kritika ir pamatot, un tas, ka jums tie smiekli nāk vai nenāk, nav svarīgi, bet, nu, vismaz manā ieskatā pasaulē mainās lietas, un tagad ir karš nežēlīgs un ļoti, ļoti netālu. Kanādas premjerministram, nu, nav lielas ietekmes, lielas teikšanas vai liela iespēja salīdzinoši ar citiem līderiem. Līdz ar to dabīgi, ka viņš tā kā mūsu raidījuma pirmajās rindās vairs nav, un droši vien neviens vien. Nu, pasaules vai Latvijas kaut kāds politiķis būs tāds, kur kāds dusmīgs zvanīs, teiks, ka nāk smiekli par to, ka mēs nepieminām kādu vārdā nenosauktu Aldi Kobzemu vai Mitrofānovu vai kas nu tur vēl mums tāds ir svarīgs. Vai... Nu jā, droši vien Kobzemam un Mitrofānovam, kurā gadījumā ir daudz lielāks izredzes būt pieminētam mūsu raidījumā un mums būtu lielāks pamats viņus tur apspriest nekā Justinu, Timberlake, Trudeau. Nē, man viss šitais atsauc atmiņā tomēr nu, to ritīgo padomu laika demagoģiju. Tā kā uzdod jautājumu, nu kāpēc tas sviests ir tāds, ka ūdens tā kārā un nevar uzsmērēt. Atbildi ir, a jūs pasieties, tur neģers sit Los Angelesā. Ja? Un šis ir apmēram tāpat mēs runājam par okupekli, kas ir reāla mūsu problēma, a pārmetums. Pasieties tur Trudeau, ko tur dara. Ja? Nē, cienītā kundze. Jums var šķist, ka Trudeau muļķošanās ir nozīmīgāka mums nekā okupekļa eksistence un Kremlinu puķinistu āvīšanās gar to. Man tas tā nešķiet, man šķiet mūsu redakcija ir tas tā nešķiet. Līdz ar to, ja jums nāk smiekli, smējieties uz veselībām. Pirms brīža jau pieminēja, ka Covid vārds izskanēs vēl raidījumā, un te pirms šovakar atvadāmies no jums atmiņas stāsts no Mārča. Jā, man ārkārtīgi uzjundīja atmiņu par vienu sponsorēšanas projektu. Proti, kāpēc es to atcerējos? Kā mēs zinām, vakcinācija kā process Latvijā ir tikpat kā apstājies, ir apmēram 100 reizes zemāka intensitāte nekā brīdī, kad vakcinēšana gāja pilnā sparā, ir slēgti tie lielie vakcinācija centri. Tas apjoms, kas reāli tiek vakcinēt, ar to varētu tik galā vidēja lieluma ģimenes ārsta praksi. Tam nebūtu vajadzīgs vairs nekas. Vai var likvidēt vakcinācijas biroju? Atbildi ir nē. Jo viņiem taču ir kaut kas jādara. Kas viņiem jādara? Viņiem jātais pētījums, kādēļ nenotiek vakcinācija. Tā vietā, lai to pētītu, ja ne ģenerāla prokuratūra, nu, tad vismaz valsts kontrola, viņi to pētīs paši. Viņi paši pētīs, kādēļ tā nezogas tik veikli. Tas man atgādina reālu notikumu no manas profesionālās dzīves. Tātad man bija vairāk klienti, kur mans pienākums bija uzraudzīt viņu publiskās komunikācijas kopējo izskatu, kurā ietilpst pašas uzņēmuma tēls, viņu vadītāju tēls, labdarība, sponsorēšana, nu tāda tipa aktivitātes. Un tā tad ir kārtējās sapulce, es biju faktu priekšā, mēs tagad sponsorējam šo. Bet tā kā pati sponsorēšana bija nopietna lieta, tad tur bija darba plāns, tāme, tur bija izpildīšana, darba grafika, nu viss kā pienākās. Un es tagad sēžu šādā sapulcē un stāstītāji stāsta, mēs tur darīsim to un to un tur tā un tā un tur būs scenārists tur tāds un tāds. Es pēkšņi iejaucos, paga, vai tā nebija scenārists tur šitāds un šitāds? Tā nē, Mārts, tu nesaproti, tas bija iepriekšējam projektam, mēs panākošo. Es saku, paga, bet ja tu saki, ka šis ir iepriekšējs, kurā brīdī tad bija, nu, lentītes griešana, preses konference, šampānietes un lašmaizītes neuzpērkamajiem žurnālistiem, nu, kurā brīdī tas viss bija, tas tā nav bijis. Nē, tas nav bijis. Tad tas projekts nav pabeigts. Nē, projekts ir pabeigts, pilnīgi gatavs, un mēs tagad sākam nākošo. Bet to iepriekšējo mēs nevaram taisīt lentītes griešanu un šampānietu vispārējo, jo tam iepriekšējam projektam vēl joprojām turpina pienākt sponsorējums. Jo tā kampaņa uzgriezt diezgan liela, darbs sen ir izdarīts, bet turpina nākt nauda un līdz ar to nevar to pabeigt un laist gaisā, jo nauda vēl nāk. Un tas ir vakcinācijas biroja dziļākā būtība. Pavļuta visa šīta bliedīgā kompānija ir izreketējusi no valsts kasas milzīgu daudzumu naudas,
Vakcinācija pati sen vairs nenotiek, bet nauda te ir jānotērē. Un nauda tiks notērēt. Kaut vai pētot to, kāpēc mēs neesam izdarījuši to, kas mums bija jādara, no tāpat to paņems naudu. Tas ir valsts kases iztīrīšana absolūti nu jau nemaskētā veidā, nemaz nerunājot par to, ka vakcīnas ir sapirkts neiedzīgos daudzumos bezjēdzīgos terminos. Tas viss būs jāiet mēģināt uzdāvināt, iesmērēt Dzintra draugam, kā sauc to prezidentu. Museveni, ja? Joveri Museveni. Jā, varbūt Joveri Museveni tur kaut kā Ugandā. Ieblēdīs, kaut ko varēs viņam uzdāvināt ar to pašu lidmašīnu, kur tu brauks tur gorillas skatīties, aizsūtīs kādas kastas ar gandrīz noticējušiem termiņiem tām vakcīnām un pirks, protams, jaunas un pētīs, kādēļ mums tā neiet. Šis ir kaut kas tāds, ko dera atcerēties ne tikai dēļ bezjēdzīgā absurda humora, bet arī tādēļ, ka rudenī būs vēlēšanas. Šo ļoti noteikti derētu atcerēties. Ja tev patīk jautājums no provinces un brīvu cilvēku brīvas sarunas, tad sniedz palīdzīgu roku raidījumu veidotājiem. Nenoskaud 5 vai 10 eiro, lai arī turpmāk Mārcis un Dzintris katru trešdienu var jandalēt un figurēt par to, kas svarīgs mūsu provincē. Pogu, ko spiest, lai pārsūtītu mums naudu, atradīs katras sērijas aprakstā, bet tiem, kuriem rocība neļauj piestiķēt, nepārdzīvojat, raidījums arī turpmāk būs dzirdams ikvienam, mums ir mīļi visi mūsu klausītāji, bet īpaši tie, kuri nav skopi. Jā, un pēc mūsu tādas senas un nedaudz varbūt arī aizmirstas tradīcijas, es gribu pabeigt ar ziņām no laukiem, no dziļa meža. Jo tad mūsu mīļais valsts meža dienests ir izdevis rīkojumu, ka bērzu sulu ieguve jāsaskaņo ar meža īpašnieku. Tātad 2. aprīlī tas ir noticis, bērzu sulu ieguvei Latvijas valsts mežos ikvienam iedzīvotājam ir ļauts bez maksas izdarīt vienu urbumu, taču ja sulus plānots iegūt lielākos apmēros vai privātajos mežos, tas ir jāsaskaņo ar meža īpašnieku. Kādam likās, ka tas kādu nav jāsaskaņo, tad valstmeža dienests atgādināja. Bet pagaidu kādu mazu krūzīti, tad var vai nemaz nedrīkst? Nē, runa ir par urbumiem. Krūzi tu drīkst, likt, tik urbt nedrīkst. Iešurā pat, cik tev vajag. Tātad šo te brīnišķīgo likumu par to, ka nedrīkst kakāt klavierēs un 200 metra pieminekli, ko tur nedrīkst smaidīt, klāsts ir papildinājies, pagājušajā nedēļā gaidīsim nākamo. Atpakaļ ierakumos, atpakaļ pie šaujam lūkām vērojam kustības pa perimetru gadam nākamo nedēļu jaunu sēriju. Visu labu, visu gaišu. Turās, atā! Atā!